Un dažādus pārkāpumus gan klātienē, gan interneta vidē policija tātad konstatējusi visā Latvijā. Un tas viss, kaut gan 9. maijā ir aizliegta jebkāda pulcēšanās, publisku svētku pasākumu rīkošana, uguņošana un ziedu nolikšana demontēto padomju pieminekļu vietās. Turpinā Anna Audere no TV Kurzeme. Lielākās aktivitātes notika 9. maija vakarā un naktī. Ārpus Rīgas visvairāk pārkāpumu bija Latgalē. Tur sākti 36 administratīvie pārkāpuma procesi, no tiem 20 Daugavpilī, kā arī aizsojāts 4 personas. Novērot arī uguņošana. Kāds iedzīvotājs šajā pilsētā pēc pirotehnikas palaišanas centies aizbēgt taksometrā, bet policija drona palīdzību viņu izsakojas un aizturējusi. Bija persona, kura mēģināja rotājumu nolikt tajā vietā, kur bija skvērs Slava uzlikts piemineklis. Jā. Viņa tika brīdināta par to, ka to darīt nedrīkst, un pret viņu uzsāks administratīvās procesus. Arī Rēzekne iepriekšējos gados 9. maijs tika atzīmēts skaļi, bet šis gads bija daudz mierīgāks. Arī uguņošanas praktiski nebija, tomēr bez pārkāpumiem neiztika. Liepājā 9. maija vakars un nakts aizritēja salīdzinoši mierīgāk. Pašvaldības policijas ekipāži dežurēja visā pilsētā. Pašā tik fiksēti gadījumi, ka tiek novietoti ziedi jau demontētajās piemiņas vietās. Tika atskaņāta Krievijas slavinošā mūzika un viens gadījums, kur tika aizturēta persona par pretošanās policijas likumiskajām prasībām. 9. maija vakarā Liepājas centrālkapos esošajā memoriālā kritušajiem padomju karavīriem ziedu bija sanests kaudzēm, un tur emocijas turpināja virmot arī vēlākā vakarā. Jo vairāk mūs provocēs un grauz pieminekļus, jo vairāk tas mūs sanikno, un mēs nesīsim vairāk ziedus. Mūsu vectēvi karoja, mēs godinam viņu piemiņu. Kur ir atļauts nolikt ziedus, tur arī liekam. Kur ir aizliegts, tur ir aizliegts. Likums ir likums. Valsts policija situācija aktīvi novērojas arī sociālajos tīklos un sākti vairāki administratīvā pārkāpuma procesi par aizliegtās simbolikas izmantošanu. Lai kuri darītu neonacistu sekotāji, mūsu varoņi vienmēr būs līdzās mums. Un šodien visi draudzīgi teiksim – sveicam uzvaras dienā! Latvijas-Krievas Savienības pārstāvis ierakstu komentāru sadaļa ir pilna ar aizliegtu simboliku. Un šajā gadījumā es jau jums minēju, kad ir uzsākums arī atsevišķi administratīvā pārkāpuma procesi, kas ir pamatojoties uz to, ka sociālā vidē parādījās materiāli, kas bija aizliegti. Dažādi pārkāpumi bijuši arī citos reģionos ārpus Rīgas, taču policija šī gada 9. maija pasākumus vērtē kā mierīgākus, ja salīdzina ar citiem gadiem. Tomēr pastiprinātā režīmā policija strādā arī šovakar. Anna Audere, Aigars Breč, Justs Kurvins, TV Kurzem sadarbībā ar LRT un LRT+.